Re, viss ēters ir te! Rīgā jaunus Ukrainas kara bēgļus vairs neuzņem, jo fiziski trūkst vietu, kur cilvēkus izmitināt. Šajās dienās mājvietu Ukrainas bēgļu atbalsta centrā meklējuši vairāk nekā 200 cilvēku, kuriem visiem piedāvāts doties uz citām pašvaldībām. Vakar Rīga atkārtot izplatīja uzsaukumu, kurā aicina pilsētniekus atsaukties un pieteikt savus mājokļus bēgļu uzņemšanai, pretī saņemot valsts atlīdzību par sniegto palīdzību. Tomēr atsaucība esot zema. Vita Anstrate stāsta vairāk. Šonedēļ turisma mītnes Rīgā jāpamet vēl 240 cilvēkiem, kuriem beidzas sniegtais atbalsts izmitināšanai. Dzīvesvietas jautājums ir aktualitāte arī visiem tiem ukraiņiem, kas mūsu valstī ierodas vēl tagad, vasaras vidū. Situāciju uzskatāmi atspoguļošie skaitļi. Šomēnes vien, tātad pēdējo dienu laikā, Ukrainas civiliedzīvotāji vienotajā atbalsta centrā vērsušies 200 cilvēki, kam nav kur dzīvot. Iepretim šai pašā laika posmā Rīgā pieteikti vien 4 jauni mājokļi, kas ir ļoti maz. Tāpēc daļai šo cilvēku atrastas dzīvesvietas ārpus galvaspilsētas. Jā, no 1. jūlija. Kā tas jau pagājušajā nedēļā tika izziņots, Rīgas pašvaldība neuzņem jaunus bēgļus. Jaunpienācējus mēs lūdzam tad Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestu, kurš ir atbildīgs par izmitināšanas koordināciju visā Latvijas teritorijā, meklē citas pašvaldības, kur šīs vietas ir. Grafikā redzams, ka no visiem jaunpienācējiem jūlijā braukt prom no galvaspilsētas piekrituši 26,5% bēgļu. Lielākā daļa atteikušies un meklē pajumti visdažādākajos veidos. Galvaspilsēta atkārtot aicina atsaukties un pieteikt mājokli valsts vienotajā elektroniskajā sistēmā. Kopumā Rīgā caur to reģistrēti vien 29 dzīvokļi. Daļa bēgļu, saņemot atteikumu izmitināšanai Rīgā, vēršas pie nevalstiskajām organizācijām. Gribu palīdzēt bēgļiem, valdes locekle Linda Jākobsone stāsta. Tāpat laikā biedrību aizvien uzmeklē arī vietējie iedzīvotāji, kas apgalvo, ka pieteikušies izmitināt Ukrainas bēgļus, bet zvanu no valsts vai pašvaldības vēl gaida. Iespējams, ka cilvēki nav sagaidījuši savus zvanus, jo viņi ir bijuši kādā iepriekšējā sistēmā, vai, un nav vēl sagaidījuši to zvanu, vai ir kāds cits iemesls. Tas nav tik vienkārši, jo iedomājamies, ka mēs tagad esam šajā sistēmā pieteikuši savu dzīvokli. Mēs gaidām šo zvanu, mums piezvana vai nu pašvaldības policija vai Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests un saka, jā, mēs šobrīd varam kādu cilvēku atvest, bet tieši šajā brīdī, piemēram, mēs esam atvaļinājumā vai mēs esam laukos. Un tad pašvaldībai ir, protams, ka tā mēdz notikt, un pašvaldībai ir jāzvan atkal un atkal. Gribu palīdzēt bēgļiem, aicina pieteikšanās sistēmu tehniski pilnveidot, lai šādas situācijas nerastos un bēgļu nokļūšana pie izmitinātājiem būtu ērtāka. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.